Man bija iespēja braukt uz Driftmasteriem. Tāpēc es aizbraucu uz Pure Baltics Burnout Challenge. Šis ir mans garākais vlogs līdz šim, tāpēc paņem kaut ko uzkožam un izbaudi. Taču pirms lielā Pure Baltics izaicinājuma man ir jāatrisina dažas tehniskas problēmas ar Nissan. Tā, tad esam nonākuši pie Nitram, kur ražo pilnīgi visu, kas saistās ar dzinēju dzesēšanu. Tiem, kas redzēja Klaipēdas vlogu, kur dzinēju regulējām uz stenda, šitam gan jau varēs nospiest, un noskatījās līdz galam, zina, ka mūsu mašīnai bija pāris problēmas, un viena no tām bija problēma ar interkūleru, jo priekš tās jaudas interkūlers bija vienkārši maz lietiņa par mazu. Tātad Nitrams mums taisa jaunu, daudz lielāku, daudz labāku interkūleri. Interkūlers atbild par to, lai dzesētu gaisu, kas iet iekšā dzinējā. Tātad pavisam elementāri, ja mēs nevaram nodzesēt gaisu, kas iet iekšā dzinējā, mēs sākam zaudēt jaudu. Un tas priekš tās saķeres un ātruma, kas ir nepieciešams pro klases trasēs, nu, to mēs vienkārši nevaram atļauties, tātad mums vajag, lai gaiss iet tāds, kādu mums viņu vajag, līdz ar to interkūlers ir rīktīgi svarīga sastāvdaļa. Vēl viena niansa, ar ko sastapos trasē, ir, ka manam 2JZ dzinējam baigi patīk karst. Nu, un līdz ar to Džeki no Nitram izdomāja risinājumu, ka manam jau esošajam Nitram radiatoram vajag uzbūvēt šitādu spīdīgu difuzoru. Es gan pats par to baigi daudz nesaprotu, tāpēc atnāks kāds noteikti pastāstīs sīkāk par to. Lielākā problēma bija tev tā, ka tev bija viens ventilators un bez difuzora, ka tev viņš tikai to mazo pleķītu to tikai vilk kādā, tāpēc tev viņš arī, nu tas alviņš sīla tev. Uztaisījām tagad tev slēgtu difuzoru ar diviem spēcīgiem ventilatoriem, ka viņš tev 100% visu radiatoru izsūks ārā. Un tas ir krietni efektīvāk nekā šitas te mazais brīnumiņš. Viens. Ja būs vēl kāda problēma, tad nākamais risinājums ir biezāk radiatori, jo tev pagaidām ir 50 mm biezums, nu nākamais ir 65. Nu, principā pa 65 mūsu klimatu šitajā te vidē, nu pilnīgi šitā te pietiek, tā kā viss kārtība. Jau viens tas ventilators ir jaudīgāks par šo, šitam ir 3200 kubi, šitam man liekas, ka bija kaut kas ap 2700. Nu, treķina, nu, ja tev ir divi, tad tev ir pārpa 6000, nu, principā, ka tu aizmugurē mašīnai nostājies, varam acis fēnā droši. Nu, skaidrs tātad sestdien prieku, lai mašīnai mums toči nevajadzētu karst, un cerams, ka viss būs baigi labi, Džeki, nu, paldies pa darbu. Davai. Man tagad ir arī jauns izplašanās trauks, pietam silts tikko no krāsnes. Nu, un tātad mums ir jāpaspēj visa mašīna salikt, bet neviens salikt, mums vajadzētu īstenībā vēl arī test drive uztaisīt, tātad mēs tagad esam ceļā uz Dobeli pie 3B Motorsport, pie Arvija, nogādāt viņam visas foršās jaunās spīdīgās smukās detaļas no Nitram un liekam tačku kopā. Un Nitramam es ļoti uzticos, jo pagājušajā gadā manam E30, kuram bija M50 dzinējs, viņam diezgan ilgu laiku bija līdzīga problēma, ka baigi gribēja karst augšā trases reizēs. Bet par laimi, tad, kad bija Ungārijas krešs, nācās visu purnu pārlasīt, uzreiz bija skaidrs, ka vajag jaunu radiatoru, un davai, ja liekam to radiatoru, liekam arī viņu tā kā vajag, un cerams šoreiz ar uzlabojumiem. Pasūtīju pie Nitram radiatoru, aizvedu visu pēc izmēriem, visu forši un uzliku to radiatoru. Un tas bija pats krūtākais, lai vai kā es mocītu to dzinēju, es nekādīgi nevarēju panākt, ka viņš karst augšā virs darba temperatūras. Un it kā jau tas, zin, kā atkal skan kasta tur radiatoru nomainīt un tā tālāk. Bet tici man, kā braucējam, tajā brīdī, kad trasē tev sāk galvu jāt ārā, kāda sīka problēma, kā piemēram dzinēja karšana, un tu zini, ka tu karstā dienā vasarā plus 30 grādos, piemēram, nevar uzsildīt riepas, kā vajag, un nobraukt uzreiz divu standējumu braucēt, nu, līdran un čeisran, nu, tas rīktīgi sit ārā no līdzsvara, tā ka viens tāds atrisināts sīkums ir ļoti svarīga lieta, līdz ar to esmu priecīgs, ka iepazināmies ar Nitram, ar to, cik kvalitatīva ir viņu produkcija, un starp citu, viņi arī termiņā toreiz izručīja, jo vajadzēja atkal 5 dienās pilnīgi jaunu radiatoru visu salikt atpakaļ. Un viņi tā arī atbildēja, Džeki, mēģināsim, darīsim, ko varēsim, un viņi izdarīja, ko varēja, un visu atrisināja perfekt. Tā kā strādāsim ar viņiem arī turpmāk. Starp citu, paņēmu jauno Cupra Formentor VZ modeli test drive, un gribu mazlietiņ pavisam īsi pastāstīt par šito mašīnu, jeb konkrētāk es pateikšu, 4 labas lietas par šito mašīnu un vienu lielu mīnusu. Sākam ar labajām lietām.
Tātad pirmā labā lieta šim konkrētajam VZ modelim ir tā, ka viņam ir fucking 310 zirgi. Nu, tas priekš ikdienas lietošanas ir ļoti, ļoti labi. Un te ir mazliet pastāstīšu par niansu. Parasti, kad cilvēks dzird, oj, tur 310 zirgi, viņš domā, nu, znači, ar to mašīnu var braukt uz 250 km stundā. Jā, ar kupru var braukt diezgan ātri, bet man personīgi vissvarīgākā lieta tajos zirgos ir, ka tos zirgus var izmantot visā jaudas diapazonā. Tātad nevis, ka tu tur spied pedāli un pēc pusgada mašīnā ir uzrāviens, bet... Jau burtiski, jau uzsākot, tu jūti, ka tā jauda ir tur un viņš viegli un žiperīgi vienkārši sāk maukt. Tā kā Cupra to darbu ir izdarījusi ļoti perfekti. Tā ir pirmā lieta. Un otrā labā lieta šitai mašīnai ir Cupras režīms plus launch controls. Protams, nevienam no mums ikdienā nevajag launch control. Bet nu pasaki man, ka tev nav bijis tā, ka tu apstājies pie sarkanās gaismas un tev blakus nostājas kaut kāda Beha vai Porsche un tu reāli gribi viņu izkrāmēt. Nu lūk, šie 310 zirgi garantēs to, ka pātrinājums no 0 līdz sotakam ir 4,9 sekundēs. Un ja tas tev neko neizsaka, tad zini, ka parastai Panamerai pātrinājums ir 5,7 sekundes, kaut kas tāds. Nu, īsāk sākot, tā sekundes starpība ir ļoti būtiska šitā mašīna. Viņa ir reāli vienkārši maza raķete. Un neaizmirstam par to, ka Cupras režīmā viņa reāli šauja popkornu. Mans iekšējais bērns gavilē. Un es ceru, ka manī šis iekšējais bērns nekad nepazudīs, jo mašīnai dzirdēt popkornu, tas ir tik neisīt īpaši, ja tā tačka ir jauna no salona. Man nepietiek. Tātad trešā labā lieta šai mašīnai ir interjers. Arī es biju Auto Exotica izstādē, protams, izstaigāju visas jaunās mašīnas, visas ļoti smukas un tā tālāk. Kopumā man patīk jaunā autoražotāja modelis, ko tā kā velk viss tas interjers, bet man tomēr, gan jau līdzīgi kā daudziem citiem, man gribas, lai mašīnā nu, ir kaut kas īpašs, lai viņi ir kaut ko atšķiras, lai tas nav kārtējais vienkārši tur Volkswagen grupas ražojums, kur visiem viss ir pilnīgi vienādi, lai kamā tu iekāp. Nu, un Cupra šo darbu arī ir izdarījusi vienkārši uz visiem 100%. Stūra ir unikāla, smūka, protams, apsildām tas viss, bet rekur režīma maiņai sava poga, start, stop, sava poga, nu rīktīgi, kruti un sportiski. Viņai arī tas dizains tāds, nu, jaunā stila, rīktīgi neis. Protams, ekrāns lielais. Nu, īsāk sakot, baigi foršais interjers. Arī beņķi ir rīktīgi smūki, viņi ir ērtas formas, bet tomēr rekur visi šitie caurumi kā sportiniekiem aizmugurē. Baigi superīgi, baigi malači. Un ceturtā lieta šai mašīnai ir cena, jo pilnā komplektācijā, jo pat ar Brembo bremzēm viss kopā mašīna maksā aptuveni 5000 eiro. Līdz ar to mana skala ir vienkārši, runājot par jaunām mašīnām. Ja tu gribi lētu mašīnu, ņem kaut kādu pliku Škodu pa 20 000 un brauc laimīgs. Viņai viss būs superīgi un viss būs kārtībā. Bet savukārt, ja tu gribi, tur, lai jau interjerā vai eksterjerā kaut kas ir interesantāks, tā pati tur Škoda vai Passats, viņi jau maksās 30 000 un uz augšu. Nu, un savukārt 30 vai 45, tīpaši, ja mēs runājam par operatīvo līzingu un par pirmo iemaksu, nu, tā starpība nav tik liela. Nu, es noteikti izvēlētos piemaksāt mazliet vairāk, bet saņemt visas šīs ekstras. Nu, 45 000, tā ir rīktīga win-win cena visā šajā kategorijā līdz 60 000 eiro diapazonam. Nu, un savukārt 45 līdz 60 000, tur jau arī baigi vairs nemaz nav ko izvēlēties. Mēs varam apstīties, salīdzināt, piemēram, Toyota Jeepus, nu, tie man personīgi neuzrunā, nepatīk. Volvo Jeep ir diezgan nice, bet tam pašam XC90 nav Apple CarPlay šobrīd. Viņi sola, ka viņiem būs tur soft updates, vēl kaut kas, bet nu, come on, tu iesi uz salonu sūtīt jaunu mašīnu, kurai nav ar Bluetooth vienkārši Apple CarPlay. 2022. Gadā telefonu vēl kaut kur likt, spraust, tas, nu, tas jau ir vecmodīgi, vienkārši nomet. Viss pats lādējas, pats viss savienojas, tas nu, nav nemaz cita varianta, tam obligāti ir jābūt tā. Nu lūk, tā tad esam apskatījuši to, ka kopumā šitas auto ir ļoti skaists, jaudīgs, ar visādiem prikoliem, labāks par citiem.
pat dārgākiem auto. Nu, un tad kur ir lielais mīnus? Nu, tas viens lielais mīnus ir tieši šī auto iegādē Latvijā. Jo nav runa par nozares problēmām, ka tagad jaunas mašīnas ir ilgi jāgaida. Runa ir tieši par komunikāciju iegādes brīdī. Man ir konkrēts piemērs, man čoms arī mēģina pasūtīt Cupras VZ modeli, nu jau sen ir visu vajadzīgo iemaksājis, un nevien dealer centrs auto nav piegādājis īstajā momentā, kad bija solīts, ka būs, bet vienkārši izvairās atbildēt, kur tā mašīna ir, kāpēc viņa nav piegādāta. Un pats interesantākais, trūbu sāk necelt. Nu, come on, jaunas mašīnas iegāde tomēr savā ziņā ir notikums, un bieži vien cilvēki izvēlas, man liekas, iegādāties jaunu mašīnu, tieši tāpēc, lai nebūtu jāčikarējis ar lietot auto iegādi vai tur braukt uz kaut kādiem kaktu kantoru servisiem vai vēl kaut kur tu sagaidi, ka tev dīleru centrā tiešām forši un kvalitatīvi apkalpos. Nu, tad šajā konkrētajā piemērā tā pieredze ir bijusi vienkārši drausmīga un ar sajūtu, ka tu mašīnu pērci nevis no krūta dīleru centra, bet reāli no, vienkārši no perekupa. Nu, pērkot jaunu auto, tas tā nu, nekādā veidā nedrīkstētu būt. Iespējams, viņiem nākotnē kaut kas mainīsies, vai nu personāši, vai attieksme, vai kas, un tad es apsvērtu arī šī auto iegādi, jo nu, tie plusi tiešām savā ziņā atsver tos mīnusus, bet pie šādas apkalpošanas nu, es mašīnu nu, točni nesūtīšu. Bet nu, tas tā, zin kā, maza atkāpe par jauno Cupru. Mūs beidzot nekarsīsim, ne? Arvis, starp citu, ir 3B, galvenais fāters, visa radītājs guru. Nu labi, vopšiem, kafiju padzer, uzpīpē. Es pēc 6 minūtēm būšu atpakaļ. Šits turēs? Mierīgi. Klausies, nu kamēr mēs skatāmies, kā viņš strādā, skaidrs, ka pie 3B var uzbūvēt pro klases drifta mašīnu, bet Arvi, ko vēl pie 3B var pasūtīt? Nu sveiki, mēs esam 3B motorsporta darbnīcā Dobelē, kur notiek ražošana detaļu. Poļika buks sākās tikai no augstākās kvalitātes stiņiem. Ja ir burbuļi atdodam ražotājiem, produkcija, kas rodās, ir BMW, Audi, Volkswagen un visu, ko zinām, un nestandards. Jebkam. Pilns ar visādiem krutiem verķiem, ko čakarēt. Kā jau Reins iepriekš, zināms, brauca 3.6, tātad drift starter kits, sliekšņu bukas ar plāksnēm. Ir dažādas retro Audi detaļas ar dažādiem ekscentriem, principā iespējas neierobežotas. Mūsu top prece shifteri salikšanas stadijā. Tas ir krāns pat kaut kāds. Nerūsējušā tērau detaļas, alumīnijas, augstākās kvalitātes Unibola. Tikko tika atdota pirmā Porsche Panamera reika, kur izrādās ir problēma Panamerām. Reikas bukses nav iespējams nopirkt, nu, tātad pie mums varēs iegādāt. Mani principā visvieglāk komunicēt ir WhatsAppā. Telefona numurs redzams uz feisīšu lapā vai arī rakstēt Instagramā, bet Instagram storijam vispārējais parasti norauj visu tās ziņas, tā kā raksts divreiz, trīsreiz. Tā kā ir iespējas. Zvaniet. Te reāla ekskursija jātais pasties, pat pilns ar manām drifta mantām mētājs visā diski un salaustās virsbūves detaļas. Diezgan krūti atbraukt pie viņiem ciemos. Nu es tādas lietas točni ikdienā neredzu. Es vienkārši pasūtu detaļu, samaksāju, un tad viņi man uzliek. Redzēt, kā tā detaļa top. Man tā liekas kā kaut kāda pilnīgi cita nozara. Insane! Tur man liekas reāli vienkārši jābūt fiškai uz to. Vieni pērk, vieni pārdod, vieni ražo to visu. Visi cieņi. Es saku, tur jābūt fiškai, tur kaut kā klikšķim galvā jābūt uz to. Un nevien viņi ražo, bet viņi pat rūpējas par vizuālo noformējumu. Un fucking paši krāso visu. Traki čaļi, reāli traki čaļi. Reku tikko arī atradu pavisam sen aizmirsta lieta. Mana vecā bītera 1.8 dzinējs, kuru, diemžēl, es nokāpu. Nu, vai par laimi jau nācis tieši jauns dzinējs. Bet katrā ziņā viņš te pilnīgi liekas mētājs. Un ja kādam vajag, es viņu bez maksas atdošu. Uzraksti man Instagramā, ja tu gribi, nezinu, paeksperimentēt vai ko. Tiešām atbrauc pats pakaļ, savāc, un tas dzinējs ir tavs. Kas viņam bija pa defektu? Viņam, ja pareizi atceros, vienkārši izpūtu galvas blīvu, un tas arī viss. Es ar to negribēju čakarēties, tā kā es domāju, tu vari viņu sataisīt un braukt. Kamēr mēs ar Arvi pētījām darbnīcu, tēdis jau gandrīz bija pabeidzis montēt jauno radiatoru. Man atkal kaut kur ietiet vektorijā. Nu, kruts džeks, ne? Jā. Kaut kur redzēts. Un nu ir laiks notestēt, vai jaunie uzlabojumi strādā kā pienākas.
tas ir tikai viens ventilators, kas šobrīd strādā. Viņš burtiski dažās sekundēs nodzisē 5 grādus. Un es ļoti ceru, ka trasē arī tas viss jau pierādīs un strādās kā nākas. Un tikai pēc treniņa ar noņemtu aizmugurējo bamperu mēs redzam patiesībā, cik ļoti pakaļa tika samīcīta. Jets vienkārši ten viss ir uz iekšu iemīcīts. Lūksturis tiešām tika izsits, bet viss kārtībā. Mani foršie skatītāji, tas ir tik superīgi, ka viens no skatītājiem čalis atsaucās, hei, klausies, man ir aizmugurējās S13 lampas, es ļoti labprāt noziedošu viņus tavam drifta projektam. Nu, tas ir rīktīgi, rīktīgi. Foršs sirds silgs nozīmē, ka mums tagad ir mazliet jāiztais no pakaļa, mēs saliekam jaunos lukturus, un es domāju, ka mums atkal būs smuka pakaļa un gāzīsim tālāk. Tomēr par smuko jauno pakaļu nākamajos vlogos. Tagad mums bija uzdevums nofilmēt mazo reklāmas rulīti tepat darbnīcas pagalmā Alūksnes pilsētas svētku šovam, kuru visticamāk jau esi redzējis manā TikTok kontā. Jāizlasi vēlreiz teksts. Labrīt, 6:00 no rīta, sestdienā. Pēc mazliet trakas nedēļas esam gatavi doties uz Priekulu satikt Robertu Vītoli, jeb kā es viņu labāk zinu, Robiju Vorku, Kristofu Blušu un citus, jo šodien ir Burnout Challenge. Burnout Challenge, es īstenībā neesmu piedalījies. Un vloga gaitā redzēsiet, ka mana tā dalība ir baigi, baigi nosacītā, bet rekur gribu atrādīties, kādā mēs esam sastāvā. Tātad gatavi ceļam. Un baigais jaunais prikols ir... Nezinu, vai to tā kadrā redzēji, bet katrā ziņā dienas gaitā noteikti varēs redzēt prikolu. Tā nu esam ieradušies Roberta Vītola rīkotajā Pure Baltics Burnout Challenge. Lai arī šoreiz nepiedalos kā sacensību dalībnieks, ir patiesi prieks piedalīties šajā pasākumā un ar nepacietību gaidu, kad redzēšu, kā Džek ir izdomājuši izpausties šoreiz, jo, lai izceltu pirmo vietu, te ar jaudu un vienkāršiem burnout dūmiem noteikti nepietiks. Nobraucām parādi. Tūlīt esam gatavs sākt skatīties Lūša šovu. Viņš arī mums ir, es mazliet apstāgāšu, kādas mašīnas mums te ir ieradušās, bet vispār esmu patīkami pārsteigts par to, cik krūti viss izstās. Nemelošu, man liekas, būs mazāk jaudīgas mašīnas, bet tepat ir Džeki arī no pro klases drifta atbraukuši šautauts ājumu kāram, un kamēr neaizmirstu šautauts Mārtiņam Bērziņam, liels paldies, ka aizdeva man diskus. Mārtiņš man aizdeva šos 17 diskus. Jo man bija palikušas divas foršas riepas no pagājušās sezonas, kuras ilgi gaidīja savu kārtu, bet to redzēsiet vēlāk. Tā kā rīktīgi pozitīva atmosfēra, spīd saule, ir silts, un tiešām daudz cilvēki ir ieradušies uz Priekulas pilsētas svētkiem un uz Robivorks rīkoto Pure Baltic Burnout Challenge. Šoreiz es nepiedalos starp citu, bet es esmu... Bonusa šovs, tā mani nosauca, bonusa šovs, tā kā. Un cilvēkiem rīktīgi cepīja, ka Nissan te ir nolikts. Protams, atkal bez kapota, lai cilvēki var tomēr pastīties, kā mums tūdžais izskatās. Starp citu arī baigi forši, ka tiem, kas ir skatījušies vlogus vai TikToks vai Instagram sakojuši līdzi, atnāk sasveicināties, pasaka čau, grib nofčēties pie mašīnas, ziniet, ka man tas tiešām patīk. Tas ir baigi superīgi, tikko arī čalīts pienāk, pastāst, o, tev tik forši alfā stāvēja mašīnas, baigi forši, cits pastāst, o, es arī gribu tādu dizainu, kā tev žurkai bija, nu tas ir rīktīgi nice. Baigi forši, ka jūs tā varat atnākt, pateikt čau, man prieks jūs satikt. Pro
Protams, es nebiju vienīgais prodrifters šajā pasākumā. Ieradies arī bija pats Kristaps Blušs, no kura es esmu smēlies iedvesmu savai drifta karjerai, un arī viņš obligāti bija jānoķer uz sarunu. Kristap, tu man esi reāli elka statusā. Paldies tev, ka dari, ko dari. Paldies, pagodināts. Krūti. Es driftot vēl tikai mācos, bet tev kā profesionālim es gribu pajautāt konkrēti. Piemēram, formulā un vispār par to ir dzirdēts, ka braucēji rīktīgi strādā tur ar ķermeni, ar diētu, ar prātu, tur vizualizē līkumus, trases. Tavā pieredzē drifts tur jau ir nonācis vai nonāks? Vai, jo no malas citreiz liekas, ka drifts tā kā šeit, zin, kā čaļi sabrauc, uzmauc riepas, vaļā un jau ar to arī beidzas, bet... Nu, es domāju, ka jā, ja tu gribi tādā augstākajā līmenī braukt, tad noteikti jāstrādā ar savu ķermeni un ļoti, man liekas, daudz arī ar galvu jāstrādā, jo drifts ir specifisks ar to, ka pieņemot, ja tu brauc, pieņemsim, līdz piedestā, un tas dienas beigās piedestā, tad tev tie starti ir bijuši 11. 11 startis nozīmē, ka uz katru startu ir atsevišķi jāsagotojos un psiholoģiski jāizstādz visas domas un jābūt gatavam. Tas starts ir tikai, vai tā disciplīna ir tāda, ka ir tikai 30 sekundes jābrauc, un tajās 30 sekundēs tu nedrīkst nevienu reizi kļūdīties. Citās disciplīnās ir 12 apļi, tu var kļūdīties, tu var pēc tam izlabot kļūdu, saķert un tā tālāk, bet driftā tas, kas mazāk kļūdās, tas vinē, un tāpēc ir gan fiziski, gan morāli jābūt gatavam. Ok, cool. Un vēl viens savā ziņā vienkārši jautājums. Drifts ir diezgan dārgs un daudzi no mums, Džeki, visi grib driftot, bet ir salīdzinoši maz treniņu. Un ja ir treniņš, tad tev ir atkal arī treniņos, ir tikai daži iebraucieni, degviela beigusies, riepa beigusies. Vai ir ieteikums, kā īsos treniņu laikos maksimāli audzēt skilu? Nu, jo, piemēram, manā pieredzē Gonkās arī citreiz bija, atceros, Igaunijā aizbrauc, ir burtiski 7 iebraucieni un kvalis. Jā. Nu, man toreiz, tas bija pirms pāris gadiem, man vēl nepietika pieredze, nu, 7 iebraucieni, nu, es neesmu gatavs kvalim, bet, nu, es redzu, ka citi džeki ir, kā tu redzi, tas ir ilgtermiņa skils vai tas kaut kā tur, nu? Nu, jā, tas ir, es teiktu, ka jo tu vairāk laika pavadi pie stūras, jo labāk. Tam obligāti jābūt driftam, tas arī var būt kartings vai jebkura cita disciplīna, vai es nezinu, tas pats varbūt, ja ir iespēja kaut kādu rally cross vai kaut ko tādu pabraukt, bet, nu, protams, viss labāk un lētāk ir ziemā uzlikt šipa riepas, kas ir rally šipi, saķer ir tikpat laba kā vasarā, ja ne pat labāka, un tad arī braukt un atstrādāt, un jo vairāk tu brauks, jo to ķermenis izstrādās tos instinkts, jo tev jau nav laika tajā brauciena laikā domāt. Tik, cik tu ātri ķermenis spēja norēģēt un instinktīvi izdarīt kaut kādas darbības, tik arī veiksmīgs tu esi. Un tāpēc ir jābrauc. Un beigās tas jau viss vienkārši ir muskuļa atmiņa un instinkti, kas strādā tavā vietā. Lieliski. Paldies, būs ko apsmaziņot. Veiksmi. Paldies tev. Viņš nestartēja, bet viņš izdomāja atbraukt. Parādīt sevi, nodedzināt savas krāsēnās riepas par godu savai meitai. Viena gada jubilējā. Rēņa meitai ir viens gadīčs. Tieši tā. Rozā riepas nokurināja par godu manai meitai Greisai Florencei. Meitiņ, ja tu šo skaties tālajā 2037. Gadā, kad visas tačkas ir elektriskas vai jau lido, tad zini, ka tu arī šajā pasākumā piedalījies, un mēs ar rozā riepām un 700 kliedzošiem zirgiem atzīmējam tavu viena gada jubilēju.
Pie reizes arī izvizināja pašu Pure Baltics Burnout Challenge fāteri Robertu Vītoli. Šī, līdzīgi kā daudzas citas idejas dzīvē, notika pilnīgi nejauši. Šajā momentā sapratu, ka šādu izdevību nu noteikti nevaru laist garām. Man obligāti jāparunājas ar Robertu Vītoli kameras priekšā. Pure Baltics Challenge ģena noslēdzies, un es gribu jums visiem mazliet kaut ko pastāstīt. Es jau pagājušajā gadā Red Bull sacensībās pirmo reizi satiku Robi. Es viņam teicu, bet atkārtošu vēlreiz. Es RobiWorks klipus, starp citu man esi kā RobiWorks, nevis kā Roberts Vītols, es RobiWorks klipus skatos kopš reāli, nu pirmsākumiem, man liekas, kaut cik 5-7, ja ne vairāk gadi ir pagājuši. Un man ir bijis tā, ka es pats personīgi šobrīd driftoju tikai trešo gadu, bet es esmu 3 gadu laikā no strītu semipro, no semipros pro aizgājis, tā kā baigā ātri augu. Un man tam visam par iedvesmu savotu reāli kalpo RobiWorks klipi, jo man ir tā, ka citreiz nu, man nevienam nav noslēpums drifts ir dārgs, tas prasa fucking daudz laiku un tā tālāk. Un man ir citreiz tā, ka zin kā, ai, ja tas ir vajadzīgs, tad labāk ar ģimeni kaut ko tur forši aizbraukt atpūsties vēl kaut ko, bet es pastos kādu klipu, man ir tāds, nē, tas ir mans aicinājums. Tā kā milzīgs paldies tev par to. Jā, veču. Un tam visam nāk komplektā nākamā daļa. Es tavus klipus skatoties, loģiski augot, esmu no tevis ietekmējies. Gan kā tu esi taisījis klipus, mašīnas, kā iztās, gan arī lūk ar Mārtiņu filmējot, viņam saka, nē, man vajag Mārtiņ! Šitā. Man vajag šitā, man vajag tā. Un klausies, man komentāros gan regulāri bieži virsū, ka es tevi kopēju. Līdz ar to, es gribētu varbūt, lai tu sasveicinies ar saviem maniem faniem. Jā, izslēdz savu taratāju, kas te notiek tagad. Jā. Viņam uzmanības deficīts. Vajadzēja savu miskastu iebraukt kadrā. Labi, kur mēs palikām? Mēs palikām pie tā, ka man ir baigi daudz fani. Kas visi ir tavi fani. Tu esi, nē, man nav daudz fani, tev ir daudz fani, bet tie, kas ir mani fani, viņi 100% ir tavi fani. Vai tu vari vienkārši sasveicināties ar saviem faniem manā kanālā? Pirmkārt, es gribu paldies pateikt tev visi, ka tu atbrauc, jo šis ir nu, tādiem, nu, kas Rīgas pusē cilvēki dzīvo, viņiem tas vispār likās kaut kāds, kaut kur LR ratā atbraukt, kaut kur vispār, kas notiek, pat īsti nezinu, kas notiek, jo YouTube tas Viģiks ar Burnout Challenge, nu, viņš arī baigi neaizgāja cilvēki, nu domā, nu kas tur notiek? Jo īstenībā, tu man piekritīsi, šis te vibes ir dzīvē jāredz, kas notiek. Ir tā enerģija no tiem skatītājiem, braucējiem, tā sansensība, džūri un viss muzončiks, viss tas ir jāredz dzīvē. Un tiešām milzīgs tev paldies, ka tu ieradies šeit ar savu nereālu krūto tačku. Un tiešām tas, es ļoti to novērtēju, jo, kā jau mēs runājam, tas viss ir gan riepas, gan degviela, viss pārējais, tas maksā naudu, un tas ir drips vispār, ir tā kā mēs naudu vienkārši melnā caurumā, un nu, to mēs arī daram. Cits tā kā augstākā līmenī, cits zemākā, bet jā, skatītāji atbalstam Džeki, jo viņš cīnās, un ir baigi grūti tajā brīdī, kad tu jūti, ka tas progress varbūt skatījumu vai kas, tas arī citiem, starp citu, viņš neaug tik ātri, kā gribas, ir baigi jāatbalst, ir jāraksta tie sasodītie komentāri, rakstam video iekšā kaut kādu foršu komentāru, lai Džekam nenolaižās rokas un viņš turpina močīt, jo viņam labi sanāk un viņš aug un drifto un viss ņemās, tā kā atbalstam Džeku, rītīgi foršu, paldies tev liels. Nu, un man vēl praktiskākas dabas jautājums, nu jau kā reāli bez mazoja oficiālajā intervijā. Visu šo gadu laikā filmējot, tu esi reāli no ielām līdz pat mega filmēšanām. Nu, manās acīs tiešām mega filmēšanas. Tu esi novērojis šo pēdējo, nezinu, 5-10 gadu laikā, vai ir mainījušies tas, ko cilvēki grib redzēt? Nu, piemēram, agrāk bija, man liekas, vairāk, tu, nezinu, slow motion kadri, tad tev ir komentārs, kur tu redzi, kas tagad mainās? Jā, nu tagad, ja mēs vispār tādā YouTube kontekstā runājam, tad ir viss pilnīgi mainījies. Ja mēs skatāmies apakaļ, tad kā RobiWorks arī trakie RobiWorks laiki, visiem vajadzēja īsts skaists video, kur bija slow motions, kur bija tiešām actions, 3 minūtes, max jau 3 minūtes, jo tajā laikā bija garš video un tā tālāk. Tagad visiem vairāk vajag to dokumentālo piesitienu, vairāk šis te lifestyles, kas iet un tā tālāk. Ieliks YouTube 3 minūšu tādu atskatu kaut kādu smukumu video, un tur nebūs kaut kāds stāsts vai nu, kaut kāda tāda jēga tam, bet būs tikai vizuāls baudījums tam visam, tad tas video ļoti rēt kaut kur aizies. Labi,
Huniganiem, tur Red Bullam kaut kāds ar milzīgu budžetu, jo arī tos cilvēkus īstenībā baigi grūti pārsteigt, jo viņi visi tik daudz, tas kontents nāk iekšā, viņi tik daudz attēdās visu to, un nezinu, ja mēs uzspridzinām mašīnu, kas mums liekas wow skatītājiem, es tur ieslēdzu Fast and Furious, tur šitāds T30 uzsprāga, līdz ar to mēs baigi nevaram nevienu pārsteigt, tā kā, man liekas, galvenais šobrīd ir tāds storytellings, laikam tas iet pa priekšu. Un kur vieglāk, Latvijā vai ārzemēs runājot par cilvēku kautrīgumu, kam mēs priekšā, man liekas, mēs latvieši tādi baigi bieži esam vienkārši, nu, kautrīgi tur. Jā, mēs... Pasaka kaut ko, labāk, nē, nākuj, un... Mēs esam tādi, nu, mums jābūt bišķiņi varbūt skaļākiem, jo latvieši mēs esam vairāk tādi strādnieku tauti, mēs reāli mākam rūkāt, un varbūt kaut kādi tur citi dzjuki no citām valstīm, varbūt viņi var runāt, bet viņi nedara. Mēs laikam esam tie darītāji vairāk, bet vajag močīt, ceļš, es nezinu, kādā nogriezdī mēs tagad runājam, bet ja mēs runājam radot saturu, man nevajag kautrēties, vajag močīt, un arī nevajag baidīties un tā tālāk. Es zinu, kad amerikāņiem šitas ir tā atstrādāts, ka es pastrādāju ar amerikāņiem, viņiem kaut kāda intervija, kaut kas, viņi ir, man liekas, ka no bērna kā es to mācījuši, es viņu tā mācu, es vienkārši šokā, kā tu tā var darīt. Nu, tur mums bišķiņ jāpieliek, bet tā viss ir. Nice, forši, paldies par atbildi. Un kāpēc tu neblogo angliski? Šobrīd jau īstenībā es varētu, es pat es domāju, es varbūt Robijurs kanālē, kas ir tā kā internacionālais kanāls, kaut ko pamačīt angliski. Es nelīdz galam jūtu, tā kā jūtos droši par savu angļu valodu. Ja kaut kāds gads apakaļ, kad es mēģināju, arī man bija tās drift sērijas, un tam man tā angļu valoda bija ļoti nu, tāda švaka, tad šobrīd viņi jau ir labāk, viņi nav tāda, kāda varbūt līdz galam es viņu gribētu, jo, zin kā, ikdienā nesanāk runāt angliski un tā, bet es vairāk tā kā... Nu, man nepatīk tas, ka es nevaru kaut kādu joku pateikt, kā es gribu kaut kā nu, izpausties. Kaut kādu inside prikolu. Jā, kaut kādu inside prikolu. Es to varētu tā pateikt, viņš tāds diezgan savs sanāk. Bet es domāju, ka es kaut kad tajā internacionālajā kanālā paprovēšu arī, nu, tāpēc, ka man bombija ārzemnieki daudz raksta un saka, hei, nu, what the fuck vienkārši, kas notiek? Un ka vajadzētu it kā kaut ko padarīt, bet tur bišķiņ jāpaņem pāris svecītes, jāiededzina un jāpameditē un jāmēģina saprast tas virziens. Jāslīk čakras vietās. Jā, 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 jā. Un uz visu, nu labi, kad man uz Liepāju atbraukt? Nu, es domāju, kaut kad drīz šitas pa bedriem braukā. Mums ir bedrs vēl, jau, atbalstiet trasu, mums ir, nē, nu, īstumā kaut kas šitā pats sūdīgs, kā šeit arī mums ir. Tā kā... Nē, nu, to es varu tur sazīmēt. Jā. Bišķiņ trajektoriju un vienu pāri jā. Var nokūpināt. Nē, es domāju, noteikti mēs varētu kaut kādu apļu laiku drift tačkām uztaisīt. Gribu tracēt, ierakst komentāru, vajag, laikās. Vajag mums viņu redzēt Liepājas trasē, jā. Ierakstam kaut kādu motivējušo, jā, jo es gribētu viņu redzēt. Nu, tomēr tāda tačka, nu neviens mums tur nav ar tādām tačkām, tā kā mums te ir. Nē, labi, kaut kad Dīns bija atbraucis. Bet... Nu, Dīns, jā, tas jau ir savākas pa mūsu letiņiem. Nu, labi, milzīgs paldies 100. reizi par iedvesmu, a**na pasākumu un davai. Davai, paldies, ka izzināji. Līdz Liepājai. Jā, forši, paldies. Tātad pasākumam noslēdzoties, nu kā tad neizpalikt bez tā? Mašīnai atkal ir kaut kāds damage, tas viss, protams, pieder pie lietas, jo šoreiz līdzsvaram mums ir arī kaut kāds labās lietas, mums ir dāvana. Tiešām liels paldies HGK, jo sevišķi Kristapam Blušam, tiešām viss baigi superīgi. Es, man liekas, to jau 5. reizi labi skatīsimies, kā Mārtiņš sāēdītos, bet nu, vai pat 15. reizi sāku, nu, es esmu tik ļoti pozitīvi piepildīts ar tik labu enerģiju, burtiski stundu no vietas man jāfučējas ar faniem, viņi man stāsta, jūs man stāsta, cik ļoti jums patika Akropolis klipi un Reini, ko darīs tālāk, kopējā atbilde visiem ir viena, plānā ir braukt, varbūt nesasteikt lietas, bet vispār ir jābrauc pro klasē ar šo auto, tas ir mans plāns. Bet es esmu tiešām priecīgs par to, ka ir iespēja arī jums pakomunicēt dzīvajā, un tur arī čalis saka, o, Reini, es tieši redzēju tev Akropolis klipu, un wow, tu jau esi burnout challenge'ā. Es neticēju, ka tādi cilvēki ar tādām mašīnām arī kaut kur sabiedrībā parādās. Un es, kāpēc mums kaut kāds priekšstats, kā autosportists, viņš tāds ir tādā kastē sevi paslēpis. Nē, man ir ļoti liels prieks arī jums papļāpāt gan par mašīnu, gan par tehniku, gan par sapņiem, gan par jūsu projektiem un jūsu iecerēm. Nu, īsāk sekot, tas viss ir pavisam forši. Parunājos ļoti forši arī ar Robertu Vītoli, kā man viņu labāk pateik, dēvēt par Robbie Works.
Ļoti vērtīga informācija no viņa iegūta, kā lūdzu, dārgie skatītāji, iekomentējiet kaut ko, lai tas palīdz citiem arī skatītājiem nonākt pie šī klipa, lai YouTube algoritmus viņu mazliet iegriež. Varbūt kas patika, kas nepatika, kā jau nezinu, ko varbūt pamainīt citādāk. Saprast, uz kuru pusi viss tas virziens valk, vienam vairāk tehnika patīk, vienam dokumentēt vairāk, nezinu, tieši pasākuma formātu. Nu, īsāk sakot, es esmu ļoti priecīgs, un šī visa bija tāda kā arī izmēģinājuma reize priekš lielās alūksnes, un alūksne mums jau ir nākamnedēļ, tātad mums ir gan ielu drifts, gan mums ir šovs, un cilvēki prasa, nu, Reina, kas tad tur ir, vai ne, ar šitādu mašīnu, tur 700 pāris zirgi, vai tad ar viņu kaut ko grūti driftot? Pirmkārt, katrs dzinējs uzvedas citādāk, katrai mašīnai savs svars, savs leņķis, katra riepa ar katru spiedienu uzvedas citādāk. Un es ar šo mašīnu, ja godīgi, šitā nebiju vienkārši plēsis pa placi. Tas ir normāli, piemēram, tad, kad tev ir strīt klases mašīna, o, tu tur placītī palaus, pagriez saulīts, bet ar šitādām mašīnām pirmajam vienmēr visiem ir asociēts, jo, davai, viss pro klases ātrums, viss pārējiem auto vaļā, bet patiesībā vajag tieši šitādu mazo treniņu kaut kādu. Patīt ratus uz vietas pāris saulītes uzmest pajusties, jo tajā šovā jau arī man būs diezgan ierobežota vieta. Mums ir jāizdomā tā, lai visiem ir droši, lai Mārtiņam pa vidu filmējot ir droši, un īsāk sekot, lai viss ir kā pienākas, un vienkārši 10/10 pasākums. Liels paldies, ka skatījāties! Līdz nākamajai reizei!